Viļakā iespējamu valsts gimnāzijas statusu zaudēšanu uztver vairāk kā atgādinājumu nevis draudu. Jau vairāku gadu garumā skolā mācās mazāk skolēnu nekā noteikts kritērijos, taču līdz šim centralizēto eksāmenu rezultāti bija vismaz par 10% un reizēm pat teju 20% augstāki nekā vidēji valstī, un tikai pērnties strauji pazemināšies līdz 6,8%. Kāpēc kritēriji nav izpildīti, jūs tā jautājāt, jā? Tāpēc, ka mums nav atlase. Skolēni stājoties vidusskolā, mums gan aizpilda testu, mēs viņus testējam, bet mēs nevaram uzstādīt augstus rādītājus, piemēram, kā citas valsts gimnāzijas, kur skolēnu skaits ir tik liels, ka viņi var izvēlēties, kur skolēni mācīsies un kuri nē. Pie mums nāk visi, kuri vēlas. Viļakas valsts gimnāzija atcer, un tāpat arī Kroslovas dažus 6 vai 7 kilometri no Krievijas un Baltkrievijas robežas. Ja, ka tas tie potenciāli školinieki ir tikai patiesībā, rinkelīnijas, tad tikai no vienas puses. Ja, tad no Krievijas pie mūsu nebrauc neviens mocietīs. Valsts gimnāzija mums ar klasisku kvalitatīvu vidu izglītību. Ja, un nevienmēr tas atbilst bārnam ierķim. Liela daļa arī bārna tomēr aiziet mocietīs speciāli. Zietos pat vidusskolos, kur mocas specifiskas, kā to ir Rēzeknes tehnoloģiju akadēmijas vidusskolā, kur mocas specifiskus tehniskus priekšmetus. Pat Labanviļakas valsts gimnāzijā mācās 103 skolēni. Kritērijos noteikti, ka tiem jābūt vismaz 120. Pērnā gada rudenī Viļakas pašvaldības un gimnāzijas vadība vērsās Izglītības un zinātnes ministrijā ar priekšlikumu pārskatīt un mainīt kritērijus tieši skolām valsts austrumu pierobežā. Diemžēl mūsu priekšlikums nav ņemts vērā. Tad mēs kopā ar Krāslavas valsts gimnāziju par to cīnījāmies. Valstī Izglītības ministrija arī iesaka apvienot skolas. Tad mēs, pat apvienojot divas vidējās izglītības iestādes novadā, nevarētu nodrošināt 120 skolēnu skaitu 10. 12. Klasēs. Saglabāt valsts gimnāzijas statusu skolām pierobežā, tas ir valstiski un strateģiski nozīmīgi, uzskata gimnāzijas mācību spēki. Tas stiprinātu apdzīvotību un drošību, jo arī attālāk no valsts centra un republikas pilsētām būtu nodrošināta kvalitatīvas izglītības pieejamība. Gan zinātnisku pētnieciskos darbus mēs savā reģionā veido konkursus rīkojam, piesaistām, gan Vidzemes reģiona tuvākās valsts gimnāzijas, gan Latgales. Mēs nodarbojamies ar skolotāju izglītošanu. Alūksne, Gulbene, Kārsava, Baltinava, Balvi brauc pie mums izglītoties. Valsts gimnāzija atestātā bieži vien nozīmē kvalitāti, kas šeit arī ir, ņemot vērā to, ka skolotāji šeit ir ļoti kompetenti un vispār zinoši. Kā arī man šķiet interesanti tas, ka tikai vienu gadu šeit gimnāzijā bija tādi nedaudz sliktāki eksāmenu rezultāti un jau tā kā draudu atņemt šo statusu. Tā kā mēs valsts gimnāzijām mums ir liela motivācija kaut ko darīt, jo mēs sadarbojamies ar citām valsts gimnāzijām, notiek dažādi konkursi, pasākumi, piemēram, zinātniski pētnieciskie darbi, kuros mēs iegūstam ļoti augstas vietas arī valsts līmenī. Un tā kā mēs atrodamies ļoti tuvu pierobežai, tālu no centra, es domāju, ka tā ir ļoti laba iespēja. Šobrīd Viļakas valsts gimnāzijas skolēni mācās pamatskolas telpās, jo vēsturiskajā ēkā, kas ir arī valsts nozīmes kultūras piemineklis, ir remontdarbi. Tas ir Eiropas Savienības reģionālā un attīstības fonda finansēts projekts par mācību klašu un telpu modernizāciju. Gimnāzijas statusa zaudēšana atņems ne tikai 10% piemaksu pie algas pedagogiem, bet radīs finansiālus zaudējumus arī pašvaldībai. Jā, Viļakas valsts gimnāzija zaudēja valsts gimnāzijas statusu, mums liekas atmaksot Eiropas finansējuma daļu, kas ir nedaudz vairāk par 300 tūkstoši, patiesībā nav 400, man atsvainojas par maldīgumu informāciju. Nedaudz vairāk par 300 tūkstoši, ko mēs saņemsim no Eiropas. Patiesībā esam saņēmuši jau arī avansu maksājumus, jau un esam kaut ko nozīmīgi ar uzņēmējiem. Rekonstrukcijas darbus iecerēts pabeigt jau šovasar. Vēsturiski gimnāzijas status skolā ir jau kopš 1931. Gada. Šobrīd Izglītības un zinātnes ministrija gimnāzijas aicina līdz septembrim iesniegt skaidrojumu par turpmāko rīcību un skolu tīkla attīstību. Viļakas novadā ir pārliecība, ka valsts gimnāzijas statusu izdosies saglabāt arī turpmāk. Nav šaubu par to. Mēs esam talantīgi skolotāji, brīnišķīgi bērni, man nav uztraukuma par to. Ar jaunu ministru tiekos un runāju arī jau pat īši par gimnāzijas statusu Viļakas valsts gimnāzijai. Un īmīgi skaidrā, man saprotamā latgalīšu valodu atbildēja kvalitāte. Ja mēs izpildām kvalitātes kritērijus,
būs kārtībā. Kamēr Viļakas, Krāslavas, Gulbenes un Jūrmalas valsts gimnāziju liktenis vēl nav zināms, pirms dažām dienām valdība apstiprināja, ka no nākamā mācību gada valsts gimnāzijas status būs piešķirts Mārupes vidusskolai.